Padomju armijas vajadzībām celtā 90. Gados pamestā kara pilsētiņa Mārcienā, gadu desmitiem ejot kļūsi bīstama pašiem mārcieniešiem. Gada pēdējā dienā vienai no pamestajām ēkām iebrucis vesels korpuss, pamatīgi satraucot turpat blakus esošās mājas iedzīvotājus. Redzēt neko neredzējām, jo tas bija no rīta, var pateikt. Ap cikiem tikai varētu dzirdēt tādu troksni ļoti tādu skaļu. Bet, kas te pagalmā notiek? Nekas, paši redzat. Neviens neko nedarā. Tad, kad iebruka tā māja, es domāju, ka zemestrīce sākusies. Es baroju dēlu un jūtu, ka visa māja sāka drebēt. Un tā skaņa nenormāla un izskrēju šito pusi balkona nekas nav. Izrādās, ka tur ir iebruka. Kā stāsta iedzīvotāji, šī nav vienīgā ēka, kas rada draudus cilvēku dzīvībai. Pēc armijas aiziešanas iedzīvotāji palikuši vien dažās no 10 mājām, pārējās atstātas iznīcībai. Es atceros, ka jauca jumtus, pat sievietes, kur kāpuši augšā, laiduši tos šiferi, un veduši projām vannas un veduši projām baterijas. Tas, projām ne jau cilvēki veda, bet veda... Tajā brīdi no komunāliem vai no pagasta, es nezinu. Ne jau cilvēki jau pēc tam to jauca visu. Pārņemot ēkas pašvaldības īpašumā, līdzekļu to atjaunošanai nav atrasti. Tādēļ laikapstākļu ietekmē ēkas acīmredzami bojājušās. Vienu brīdi sitām pirmā stāvas logus ciet un visu tāli cilvēki nelien iekšā un visu, bet situācija tāda, ka to visu iznesējuši malkā un visu tagad vaļēja un visu laiku taisīt likāts. Mēs projām arī līdzekļu nepietiek. Šobrīd, kad ēka iebrukusi, teritorija ir norobežota, taču iepriekš tā bijusi brīvi pieejama ikvienam. Tad, kad iebruka nožogoja, un bērni visu laiku viņi tur spēlējas. Mēs cik reizes viņus dzenājam no turienas projām. Un arī ķieģuļus viņi tur, palieli jau bērni ķieģuļus tur lasīja priekš nodošanas. Kā skaidro pagasta pārvaldē, daļa atbildības pie šīs situācijas ir jāuzņemas arī iedzīvotājiem. Tikko sāku strādāt, es saliku tur zīmes, un zīmes tika norautas, bet uz ceļa mēs zīmes nelikām. Bet uz mājām bija brīdinājuma zīmes ir pazudušas, cilvēki zin, visi brīdināti bija, nevaram mēs katram pakaļ izteikāt arī. Jo tāda situācija ne tikai pie mums ir, tas ir visur, kur bija kara pilsētiņas un mājas līdz galam nepabeigtas Krievu laikā, kā saka, tas ir visur tāda situācija ir. Reāli. Aktuāls šobrīd ir arī jautājums par pārējo piecu bīstamo ēku nožogošanu. Liksim brīdinājumu zīmes, jo nožogojumu likt, saprotiet, arī diezgan daudz līdzekļu, un es nevarēšu pēc tam katru dienu naktī skatīties, vai to žogu man noņems vai atstās. Līdz ar grausta sabrukšanu iedzīvotāji vērš uzmanību arī uz to, kādā ēkā dzīvo viņi patreiz paši. Mūsu ugunsgrēks bija, un mēs te dzīvojam 7 mēnešus bez jumta dzīvojam, nebija mums jumta nebija, tāpēc ka nebija naudas. Pagastam, tad piešķīra to naudu, un tad janvāra mēnesi sāka jumtu celt, tāpēc mums te visi griesti, visi noplūduši, un visi tecēja, mēs te spainiem skraidiem pusgadu, kad lietus lija. Pirms teju 2 gadiem notikuša augunsgrēka sekas, ēkā manāmas joprojām, jo kāpņu telpu un fasādes remontam nec pagastam, nec apsaimniekotājiem līdzekļu nepietiek. Ļoti drausmīgi teikšu, kā ir, un ja tu gribi ciemiņus kādus vai ko, un visi brīnās, kā jūs tad dzīvojat vispār, un... ir šausmīgi, jūs jau paši redzat. Mēs visi esam parādnieki, un viens mazāk, otrs liela vairāk parāda, un tāpēc tā. Nav tik liela finansējuma, lai to māju uztaisītu visu pilnībā. Jumta izmaksas arī lielas bija, un pēkšņi pēc jumta uzreiz taisīt, mainīt visu logu un visu pārējo, mēs arī neesam fiziski spējīgi to visu izdarīt. Lai arī kapitāla remontam līdzekļu nepietiek, kosmētiskai telpu sakopšanai finansējumu varot lūgt novada pašvaldībai, un šādam mērķim nelielais finansējums tikšot rasts. Taču iniciatīvai, kā jebkurā situācijā, ir jānāk arī no iedzīvotājiem pašiem. Tas ne tikai no pagasta, es uzskatu, ka atkarīgs, bet arī no paša iedzīvotāja. Ja tu nekopi sev apkārt sev un savu vidi, pagas 2-3 cilvēki arī nevar visu paveikt. Savukārt, risinot jau iebrukušā grausta jautājuma, plānots, ka ēka tiks nojaukta tuvāko mēnešu laikā, būgružu aizvākšanu atstājot uz tam piemērotāku laiku pavasari. Par pārējo māju likteni pašvaldība vēl domā.